Paldies lietuviešiem! Tagad uzgavilēsim Gruzijas ansamblim Cheta. Ansamblis veic profesionālu radošu darbu, un tā mērķis ir pētīt, attīstīt un popularizēt tradicionālās gruzīnu polifoniskās dziesmas gan savā zemē, gan ārzemēs. Ansambļa repertuārā ir visu Gruzijas reģionu dziesmas, baznīcas dziesmas un dažādu žanru muzikālas kompozīcijas. Let us hear the ensemble Cheta from Georgia. The ensemble performs creative activity and its goal is to investigate, develop and popularize traditional Georgian polyphonic songs in both their country and abroad. The repertoire of the ensemble includes songs from all regions of Georgia, church songs and musical compositions of different genres. Ketili ikos kveni mobrdzenebam.